Lemaičiks. Lemaiči vietā, redzīt bubu vārtos. Vēl viens uzbrukums, un pavisam jau spēcīgi spiež RFS, un arī viens pret viens. Un uz sevi liktās cerības attaisno Dmitrijs Zelenkovs. Nagasavas vietā nākušais latviešu futbola spēlētājs, Rēzeknes futbola audzēknes. Žiga Lipušeks, es joprojām nespēju noticēt, vai man saule nespīd par daudz. Žiga Lipušeks, gols! 2-1 Žigam Lipušekam uzticēts 11 metru soda sitiens, kaut arī laukumā ir visi vadošie. Petrs Maris, Darko Lamaičs, nežinu, kurš vēl, Kuadio, Savaļnieks, Panīčs, droši vien jebkurš no viņiem varētu iesist, galu galā tas pats Zelenkovs, Emersons, bet tomēr Žiga Lipušeks, augumā ražanais centra aizsargs. Guys, please subscribe and like.